Re, viss ēters ir te! Liepājas tiesa šodien lēma noraidīt uzņēmumu SIA Elmemeser Metalurgs prasību pret uzņēmumu KVV Liepājas Metalurgs maksāt nespēju. Maksāt nespējas pieteikums tika iesniegts, jo Elmemeser no metalurģijas uzņēmuma nesot saņēmis apmaksu par skābekļa piegādēm. Savukārt, metalurga advokāts jau iepriekš norādījis, ka tas ir strīds pēc būtības, un viņa ieskatā vēl varētu būt darbs tiesības sargājošām iestādēm par korespondentu sapriti ar prasības iesniedzēju, jo viņa norādītajā adresē citēja brīnumainā kārtā Elmemeser sūtījumus nesaņem, tā ziņo aģentūra Leta. Tiesas spriedumu var pārsūdzēt 20 dienu laikā un no Liepājas ziņo Laura Drēziņa. Uz sprieduma pasludināšanu Liepājas tiesā bija ieradušies abu uzņēmumu SIA Elmemeser Metalurgs un akcijas sabiedrības KVV Liepājas Metalurgs vadības pārstāvji un daži darbinieki. Tiesas lēmumu noraidīt prasību par metalurģijas uzņēmumu maksāt nespēju Elmemeser Metalurgs valdes loceklis atteicās komentēt, kamēr nav iepazinies ar pilnu tiesas spriedumu. Tiesnesi Maija Jansone noraidījusi Elmemeser Metalurgs prasību, jo pastāv strīds par abu uzņēmumu pagājušā gadā noslēgto sadarbības līgumu un KVV Liepājas Metalurgs parādu. Jo ziņots, ka līgums paredz, metalurģijas uzņēmumam katru mēnesi jāmaksā noteikta summa Elmemeser Metalurgs neatkarīgi no piegādātā skābekļa apjoma, kas nepieciešams ražošanas procesā. Plānots, ka šo strīdu skatīs šķīrēja tiesa 6. Janvārī Rīgā. Maksāt nespējas lietu īpatnība ir tāda, ka par parādu ir strīds, tas izslēdz maksāt nespējas piemērošanu. Šajā lietā tiesa ņēma vērā, kā pieprasot maksāt par nesaņemtu produkciju no SIA Elmemeser Metalurgs puses ir iespējama ļaunprātība. KVV Liepājas Metalurgs valdes loceklis Igors Talanovs uzskata, ka tiesas lēmums ir objektīvs. Vienreiz esmu teicis, ka mūsu darbība neliek šaubīties par to, ka esam maksātspējīgi, un mēs turpināsim strādāt šajā ne tik vienkāršajā laikā un cerīgi raudzīties nākotnē. Vai Elmemeser pārsūdzēs spriedumu, tas ir viņa paša lēmums, bet mums nav iemesla domāt, ka vēl kāds varētu lūgt ierosināt uzņēmumu maksāt nespēju. Kā TV Kurzeme šodien informēja valsts kasas pārstāvji, šonedēļ tiks spriests vai akceptēt akciju sabiedrības KVV Liepājas Metalurgs lūgumu atlikt maksājumu 2,7 miljonu eiro apmērā uz diviem gadiem. Kā iepriekš izteikusies uzņēmuma vadība, tas saistīts ar šobrīd pasaulē valdošo krīzi metalurģijas jomā. Uzņēmuma vadība sola, ka šonedēļ darba atsāks Velmētava. Tiesa gan puse, jo ziemas periodā pieprasījums pēc armatūras ir mazāks. Laura Drēziņa, Aigars Brečs, TV Kurzeme.